Re, viss ēters ir te! Kā un galvenais kad atrast resursus un izveidot infrastruktūru, lai palīdzētu karā cietušajiem, kas ilgi ķirurgu palīdzību nevar gaidīt. To šodien sarunā ar veselības ministri centās noskaidrot ķirurgi, kas ievainotos operējuši gan Kīvā, gan tagad tepat Rīgā. Jā, mediķiem ir plāns veidot jaunu komandu, taču ministre pirms tā īstenošanas vēlas konsultēties ar Ukrainas veselības un aizsardzības ministriju. Turpina Dinija Jemeļānova. Cietušajiem, kam nepieciešama mikroķirurģiska palīdzība, Rīgā uz operāciju galda jānonāk ne vēlāk kā 7 dienu laikā pēc ievainojuma gūšanas. Piemēram, šobrīd traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā ārstējas 5 ukraiņi. Taču palīdzēt būtu jāspēj labāk un ātrāk, uzskata ķirurģi. Plastiskā ķirurģija un mikroķirurģija palīdz tam ievainotajam atgriezties puslīdz normālā dzīvē. Tie gadījumi, kas nonāk Latvijā, tie ir par vēlu, tie ir novēloti medicīniski, gandrīz bezcerīgi gadījumi. Mikroķirurga Libermeņa plāns – izveidot atsevišķu struktūru uz Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas un traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcu bāzes. Mums šie pacienti ātri jāidentificē, jāsniedz norādes vietējiem ārstiem, ātri jātransportē uz Latviju. Un Latvijā jārstē speciālā vienībā, kur tie mediķi ir izņemti ārā no normālās medicīnas aprīces. Latvijas mikroķirurgu asociācija apmāca jaunos speciālistus un sadarbojas ar ukraiņiem telemedicīnā, attālināti sniedzot padomus, kā labāk palīdzēt pacientiem, kas atrodas Ukrainā. Ir jānodefinē, ka tā ir atsevišķa vienība, kas ar to var nodarboties. Tam var piesaistīt resursus, gan privātos, gan dažādi ministri resursi. Mums ir iespējas saorganizēt tādu personālu no Ukrainas, kas gan grib mācīties mūsu medicīnu, gan ir ar mieru braukt šeit strādāt. Pirms kā pamatīgāk atbalstīt militārās mikroķirurģijas un plastiskās ķirurģijas attīstību Latvijā, veselības ministre to vēl vēlas pārunāt ar Ukrainas aizsardzības un veselības ministrijām. Ļoti svarīgi, lai mēs to darām koordinēti un iesaistot jau arī tieši ukraiņu kolēģus, tieši valsts līmenī, jo, protams, ka mēs nevaram darīt kaut ko, kas nav viņu lūguma pamatā. Ķirurgu priekšlikumus gan plānots pārunāt arī ar abu slimnīcu vadītājiem. Dīnija Jemļanova, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.